Labu vakaru. Labvakar. Julija, nedzird tevi. Labu vakaru, Valentīna. Hakpurim semjā. Hakpurim semjā. Jā, es tiešām trusci šodien visādi tādi notikumi steigā. Būs labi. Tu pastāstīsi mums drusku par Pūrimu, par svētkiem, kas ir šodien. Jā, jā. Pastāstīšu. Es domāju, ka vairāk, ja par to nezinu, tad būs noderīgi un interesanti. Jā. Varbūt beigās es par to darīju. Mēs par to mūsu tēmu. Tad labs vakars visiem, kas šeit ir, un ja atversiet lodziņu, tas man iepriecinās, bet galvenais atvērt lodziņu sirdī. Tad šodien mums ir mūsu piektā lekcija, un mēs runāsim par tieši par cilvēku dzīvības nozīmi. Un par slepkavības aizliekšanu. Julija, es vēlos, es laišu parādīt, ja var manu. Jā, sapratu, es tūlīt to ieslēgšu. Jā, tad mēs runājam mūsu lekcijā par dzīves svarīgākiem aspektiem tieši no judaismu viedokļa. Parbaudi, lūdzu, vai ir iespēja? Pagaidām nav. Pagaidām nav. Un tieši pēc septiņiem tā saucam nosiešu likumiem. Jā, tagad ir. Tagad ir. Redzat? Jā. Jā. Tad šis ir mūsu tēmas tiešām nosaukums, cilvēka dzīvības vērtība vai slepkavības aizliegums. Sākumā drusciņi iziesim cauri punktiem tieši praktikai, ko drīkst, ko nedrīkst. Dažādi ir dažādi jautājumi arī par ārstniecību un visādiem tādiem aspektiem. Un tad arī runāsim par vairāk tā kā filosofisko daļu. Tad pozitīvais aspekts. Cilvēks ir radīts visu varenā līdzība, saka Rabbi Akiva. Un tāpēc tieši cilvēka dzīvība ir ļoti svarīga viņu sargāt. Inga, tev ir vaļā mikrofons, ja tu vari izslēgt mikrofonu. Paldies. Un otrs arī saka, Rabbi Akiva ir svarīgs likums tieši, un tas ir rakstīts 3. Mozes grāmatā 12. nodaļa 18. pants, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Tad arī mēs no šā varam mācīties tieši par šiem likumiem, cik viņi ir svarīgi pēc to attiekties. Tad aizlieguma aspekti būtu. Aizliegt cilvēka dzīvības atņemšana, jo tā ir dota no radītāja. Kā te, ja tā ir dāvana, ko ik viens ir saņēmis, un mēs nevaram šo dāvanu vienkārši atņemt. Slepkavības sots būtu tieši pareizi būtu pēc Toras nāvis sots. Arī pašnāvība ir aizliegta, ja cilvēks atņem savu dzīvību. Tā nav viņa, ko viņš varētu atņemt vai dot, tāpēc tā nedrīkstētu rīkoties. Slepkavības pasūtīšana. Ja netieša slepkavība, ja kāds pasūta kādam citam, kāds kādam skādētu, tas arī ir aizliegts. Valsts drīkst sodīt ar nāves sodu, arī ja tā ir netīša slepkavība. Aborts un eitanāzija arī izriet no šī aspekta.
Eitanāzija būtu nāves momenta iestāšanās pātrināšana. Ja, ja cilvēks ja, ir slims un, viņam dod kaut kādas zāles, lai pātrinātu, viņa, ka viņš nomirst ātrāk, tad tas būtu aizliegts. Bet par abortu tiešām būtu svarīgi konsultēties ar ravīnu, kas to pārzina. Ir reizes, kad drīkst atļaut pirmajās 40 dienās, un, protams, ja māmiņai ir dzīvības briesmas, un es zinu arī, tiešām vajadzēja pakocoties ar ravīnu, bet ja ir bērnam zināma, ka būs ļoti liels problēmas un slimības, tad arī ir reizes, kad ko tādu atļaut. Cīņas par slimnieka dzīvību, tas būtu drīkstētu pārtraukt, ārstēt cilvēka dzīvību, ja viņš piemēram viņš jūtās slikti un, ārsti saprot, ka tur vairs nav ko, darīt, drīkstētu pārtraukt viņam dot, kā teikt, zāles, kas cīnītos par viņu, bet nedrīkstētu aktīvi dot kaut kādas zāles, kas izbeidzina viņa dzīvību. Bet drīkstētu, kā teikt, atņemt kaut kādas pozitīvas zāles, ko viņam vajag, kas uzlabotu viņa stāvokli, bet ne kaut ko, kas viņa dzīvībai pievestu pie gala. Bet tāpat tas ir astotais punkts, atslēgt no kaut kādas dzīvību uztošanas tehnikas nedrīkstētu tāpat vien. Tas ir izņēmums, ja tas ir kaut kādiem skābeklis un elpināšanu, vai ja pieslēdz sirdi pie aparatūras, kas viņu pumpē, kas, ja, tad tos arī nedrīkstētu atslēgt, jo tas viņam ir dzīvības uztrošanas nepieciešams. Bet kaut kādas citas dzāles, kas viņu izārstētu, uzlabinātu, ja piemēram ārsti zina, ka nu, nav vai kāds liels izredzes, tad to drīkstētu pārtraukt, bet nedrīkstētu dot kaut kādu zāles, kas viņam dzīvību pieved pie gala, bet drīkstētu dot arī zāles, kas mazina sāpes. To jā. Orgānu ziedošana ir atļauta un pat vēlama. Arī ja ir miris cilvēks un viņa orgānus lieto priekš dzīvu cilvēku uzlabošanas. Un arī paša cilvēka, dzīvu cilvēka, ja viņam šī orgāni neskādētu, viņam tas nenāktu pašam bez skādi, kā piemēram Izrēlē ļoti daudz ziedo tieši nieris, vienu nieru, jo cilvēkam ir kā pietieka vieta, tas būtu pat vēlams un drīkstētu. Operācija, ja būtu pat liels risks, tad arī drīkst viņu veikt, ja piemēram ir cilvēkam nepieciešama kaut kāda operācija un skaidrs, ka bez operācijas viņš nomirs 100% tuvākajā laikā, bet veicot operāciju varbūt viņam ir iespēja, kā teikt, 50% vai pat liels risks, bet iespēja, ka viņš tomēr dzīvos, tad drīkst veikt tādu operāciju. Arī netīša slepkavība būtu, protams, aizliegta, bet ja tas ir kaut kāds tāds nelaimes gadījums, tad pareizi, kā teikt, cilvēks to neseņem nāves sodu pēc Toras likumiem, un pareizi viņam būtu pārcelties uz citu pilsētu, kā teikt, attālināties no tās vietas, jo tieši arī ņemot vērā, kad Torā bija, ja es nekļūdos, 7 vai 12, varbūt tieši 12 katrā ciltī bija tāda pilsēta novēlēta, kurā drīkstēja doties cilvēks, ja netīšām viņš ir nelaimes gadījumā nogalinājis savu draugu vai kādu paziņu vai kādu citu cilvēku, tad viņam tur bija jādzīvo visu mūžu, viņam bija jāaiziet uz to pilsētu, ja viņš izgāra no pilsētas, tad drīkstēja viņam atriepties. Bet tā viņš varēja, tad tur tajā pilsētā viņš bija glābs. Tas arī man ņem no šī aspekta, ka pareizi būtu cilvēkam pārcelties no savas vides uz citu, tās tā kā ieteiciens.
Tas viss šeit mēs gribējām. Karš. Karā drīkst doties. Kā teikt, tas ir atļauts, un tas pat ebrejiem par Izraēlu savā to dzēnu aizstāvēt. Tas pat ir likums un ir bauslis, un tas ir svarīgi. Ja karēvis, viņam ir aizdomas, ka viņu paņem tagad gūstā, un viņam ir aizdomas, ka viņš tiks spīdzināts, tad viņš drīkstētu pielikt savai dzīvībai galu. Tieši tādā gadījumā. Ja kādu, ceturtais punkts, ja kādu cilvēku piespiestu nogalināt kādu citu, un viņam ar to draudētu, vai nu mēs tevi nogalinām, vai nu tu veiksi slepkavību, tad jebkurā gadījumā nedrīkstētu. Tas ir vienīgais likums no visiem nosiešu likumiem, kurām cilvēks viņš nedrīkstētu viņu pārkāpt. Jo tas ir viss, tā teikt, svarīgākais tāds jēdziens, bez tā pasaule nevarētu eksistēt. Tā kā visi pārējie likumi drīkstētu pārkāpt nāves briesmu brīdī, bet tieši šo nedrīkstētu. Tas arī, tas piektais punkts arī pārkāpt likumu, lai dzīvotu. Tad tas ir visus drīkstētu, izņemot šo. Drīkst aizstāvēties no slepkavas. Tas būtu, ja kāds gribētu man skādēt un tieši manai dzīvībai, tad drīkstētu viņu arī nogalināt, aizstāvoties. Labāk būtu, ja varētu ievainot viņa kaut kādas ķermeņa daļas. Tas būtu labāk, ja ir iespējams. Ja nav iespējams, tad drīkstētu arī viņu nogalināt. Un tieši arī tas ir pa kādu citu cilvēku. Ja es no malas esmu acumliecinieks, un es redzu, ka kāds cits vajā un dzenās tieši pret cita cilvēku, lai viņam skādētu viņa dzīvībai, arī drīkstētu viņu nogalināt un drīkstētu arī pareizāk būtu ievainot viņu kādam orgānu, ka mēs neviens nekad mūžam nenonāk tādās situācijās. Bet nu, tāpat svarīgi ir zināt un kā rīkoties kādā situācijā, bet lai mums nav tādu atgadījumu. Septītais punkts, tas arī tāds Rabbi Akiva jauninājums, vai kā teiktu, ko viņš tieši ieviesa un noskaidroja. Ja divi cilvēki iet tuksnesī, bet tikai ūdens gana vienam cilvēkam, tad kā būtu jādara? Jādalās vai... Tad viņš saka, ka tam, kam tas ūdens pieder, viņam būtu viņš jādzer, jo tas savādāk ir dzīves briesmas. Ja nedzer tuksnesi ūdeni, tad visticamāk, ja viņi abi dalītos un dzertu, tad viņi abi nomirtu. Tad viņi pareizi būtu viņam cilvēkam parūpēties par sevi un dzert to savu ūdeni. Un Rambams, 8. punkts, Rambams ir svarīgs ravīns, tāds arī jau nezinu, cik gadus atpakaļ, gadus simtus. Viņš saka, ka tas ir tiešām pasaules viens no tādiem pamatiem. Vislielākais grēks ir tieši atņemt cilvēkam dzīvību. Un ir, kas saka, ka nevarētu no viņa patiem izlabot to nekādīgi. Visus citus varbūt ir, bet... Tas tiešām ir liels grēks, un uz tā visa pasaule balstās. Ja mums ir dota dzīvība, tad mēs nevaram viņu atņemt. Devītais punkts, nedrīkst ievainot, sist, izvarot ne lielam, ne mazam, ne sievietē, ne vīrietim. Nedrīkstētu, tas nav svarīgi, vai ir liels cilvēks, vai bērns, vai dzimums. Viss, ik viens būtu jāciena un jā... kādēļ viņš ir jāgodā un nedrīkstētu viņam fiziski skādēt. Skaitās ļaundaris tas, kas sit savu tuvāko, un īpaši skaitās arī grēks, ja kāds dara pāri tieši ebrejiem. 11. punkts.
drīkst nogalināt skādējošu dzīvnieku. Ja, piemēram, ir kāds suns vai kāds cits dzīvnieks, kas zināms, ka viņš skādē citiem cilvēkiem un viņš ir nikns, un tad drīkst viņu iemidzināt. Bet tāpat vien nedrīkst darīt pāri dzīvniekiem un nedrīkst viņu spīdzināt. Drīkst nokaut dzīvniekus priekš ēdiena, apģērba arī priekš pētniecības nolūkiem arī drīkstētu, lai kaut ko attīstītu. Bet arī svarīgi to darīt, nekādā gadījumā nedrīkstētu to darīt tā kā bezsirdīgi. Tas jābūt ar tik minimums, cik vien var sāpes. Ebrejiem arī māca, kā pareizi nokaut dzīvniekus. Mums būs arī šī viena tēma tieši par attieksmi par dzīvniekiem, pret visu dzīvo pasauli. To mēs runāsim vēl drusciņu vienā nākamajā lekcijā. Šis ir papildus pieņēmumi. Kā jau mēs teicām iepriekšējās lekcijās, šis nebūtu aizliegts, bet tas būtu vēlams tā rīkoties. Par šiem pārkāpumiem ir daži punkti, kur Ravīnu gudrie nezinu, vai nevar vienoties tieši, vai būt pa to sots, vai nepienāktos pa to sots, bet pareizi būtu šos punktus arī ievērot. Tātad kastrēšana ir aizliegta. Tas ir arī gan dzīvnieku, gan cilvēku vīriešu padarīšanu par neauglīgu. Bet tieši ir avīni, kas šo punktu uzskata, ka varbūt tieši nosiešiem drīkstētu dzīvniekus padarīt par neauglīgiem. Tas bija tas punkts, jā, glābt citu no briesmām, tas būtu tad arī teikt, kā tikai es teicu to pirmīt, drīkstētu viņu citu nogalināt, ja redz, ka ir apdraudēta dzīvība, bet labāk, ja var ievainot cilvēka ķermeņa daļas kaut kādas un ne pašu atņemt pašu dzīvību, ja nav izvēles, tad tas ir atļauts. Arī tieši par netīšu slepkavību arī nevarētu, kad nav nāvissots, un tad teikt tas punkts tieši, kad būtu pareizi pārcelties uz citu pilsētu, ievainot sevi, apdraudēt sevi vai apkārtējus bez iemesla. Tas arī būtu tāds, ko nevajadzētu darīt. Iemesls tas būtu arī tiešām arī pat kaut operācijas vai kaut kādas citas skādēt ir, to nedrīkst darīt, bet tieši par to arī nevarētu tieši sodīt. Arī tagad piektais punkts. Šī likuma ietvaros būtu svarīgi, kad arī mēs novērstu un darītu visu, lai mēs varētu novērst visi sādus šķēršļus un kaut kādas lietas, kas varētu veicināt nelaimes gadījumus un dzīvības briesmas. Tad ebrejiem arī likums arī nosiešiem būtu pareizi būvēt margas. Uzbūvēt margas, ebrejiem ir likums ap jumtu, ja ir pieeja pie jumta un var uz viņa uzkāpt, tad vajadzētu būt, ka viņam apkārt ir marga, lai cilvēks nenokristu. Un tas pats būtu arī kaut kādām bedrēm vai kaut kādām tādām bīstamām vietām. Apkārt būtu kaut kas, kas aptur cilvēku vienkārši nokrist. Un ik viens drošības līdzīgs, kas novērstu nelaimi. Sestais punkts šķēršļi, no kuriem apkārtē varētu ciest. Tas arī būtu, piemēram, kaut vai es braucu pa ceļu, un es redzu kaut kāds akmens vai kaut kāds koks ir uz ceļa, un tas varētu skādēt cilvēkam izveisīt avāriju, man būtu pareizi viņu nocelt nos, un arī man pašai rūpēties par to, cilvēkam vajadzētu rūpēties, ka viņš nenoliek kaut kādu šķēršļu, kas varētu netīšām cilvēkiem
apdraudēt viņu dzīvību, vai kaut kā citādāk viņus vienkārši ievainot, bet ja ne tikai dzīvību. Ja kas, kas saīsina cilvēka dzīvi, arī būtu aizliegts, tas būtu arī azarts, smēķēšana. Un arī, ja ebreji gudrie saka, publiskā pazemošana, apkaunināšana. Par to es drusciņu tieši par to publisko pazemošanu pastāstīšu drusciņu plašāk. Pēc tam sagatavoju pāris tādus punktus. Un arī par 8. punktu arī mēs paplašināsim vairāk pēc tam nākamajā daļā. Stāstīt, ja ko sliktu par citiem, pat ja tā būtu patiesība, pat ja tie būtu meli, tas arī būtu slikti, un tas tieši nāk no šī arī, no Tōras arī 3. mūzu 19. Tā kā te arī rakstīts. Tur ir dažādi punkti tieši, ka nedrīkstētu sliktu runāt par savu kādu paziņu, pat ja tā būtu patiesība. Bet, ja tas ir zināms, un viņš ir ļaundaris, un tam ir kaut kāds labums, ka mēs stāstam, mēs pasargājam citus no slikta cilvēka, tad būtu drīkstētu stāstīt un būtu pat svarīgi paziņot visiem. Labāk būtu, ja šo cilvēku priekšu mēģināt ar viņu izrunāt un viņu brīdināt un pateikt tas, ko tu dari, ir slikti. Bet ja tas nelīdz, tad drīkst viņu publicēt, kad uzmanieties, šis un šis cilvēks dara pāri, ir ļaundaris, ir slikts, tad no viņu izvairīties. Un drīkst arī noskaidrot par cilvēka biogrāfiju, kad pieņem viņu darbā, tas ja būtu tieši interesēties un prasīt un apkārtējiem, varbūt tas tā liekas arī tā kā aprunāšana, bet priekš amata drīkstāt, jo tam ir kaut kāds nolūks pozitīvi. Ja tieši tā, ja mēs aprunājam kādu citu, un tam ir kaut kāds nolūks un kaut kāds labums no tā ir, nevis tikai tenkas vai tāpat vieni izpļāpāties, bet tiešām kaut ko pasargāt, brīdināt, palīdzēt, tas būtu, tad drīkstātu. Tev nebūs savu brāli ienīst savā sirdī, tas ir 3. mūzes, 19. nodā 7. pants, un tieši ir rakstīts nosiešu grāmatā šī, kad būtu svarīgi izrunāties ar savu brāli, savu paziņu, savu tuvāko. Ja ir kaut kas, kas man ir sāpinājis, mēs drusciņi arī runājām par to iepriekšējā lekcijā, un arī drusciņi parunāsim varbūt pēc tam tajā paplašinātājā filosofiskajā daļā, tad būtu svarīgi izrunāties un būtu vislabāk, kad ir pateikt, man tas un tas ir sāpināja un tas man nebija patīkami un neienīst tāpat vienu savu brālu, tā kā savā sirdī tieši tas, kad vajadzētu to atklāt un pateikt, kas man ir pret kādu cilvēku. Bet labāk būtu, protams, nevienu neienīst vispār, ne sirdī, ne sirdī. Un tad arī ir liels tāds, kā teikt, bāze, likums, kad kas tev nepatīk, to nedari citiem. Tas arī, kas tas ir papils, kā vajadzētu rīkoties. Ja man nepatīk, man zvanītu nakti un modinātu, tad nezvanītu citiem. Vai. Un, protams, arī, ja otram kaut kas ir nepatīkama un es zinātu, kas viņam ir nepatīkama un es zinu, tad apzināti to darīt arī nedrīkstētu. Un 12. Punkts būtu vīriešu sēklas lieka izlikšana. Tas arī būtu aizliegts. Nevēlams ir ravīvi, kas uzskata dažādi drusku, kad varbūt ka nosiešiem drīkstētu vai nedrīkstētu. Bet labāk būtu, un tā ir visas pasaules arī, kā teikt, pamats tieši augļoties un vairoties, un mēs būvējam šo pasauli, tad būtu pareizi, kā teikt, lieki to nedarīt. Mūsu nākamajās lekcijās mēs runāsim arī daudz par šī tēma, kā teikt, tieši nākamajā par ģimeni, arī par bērnu audzināšanu un
par attiecībām starp sievu un vīru. Kā jau vienmēr pieminējuši, šo ņēmu no grāmatiņas Bričalom, Ravīna Ūrī Šerki sarakstīta, un tas viss viņš ir savāds no dažādiem punktiem, no mutiskās un rakstiskās toras, jo kādam interesē, tad ir vari paplašināt. Un tas gribu uzzināt, vai jums ir tieši jautājumi kāds par šīm tēmām. Es varbūt kamēr neviens nav pacēlis roku, es tevi pajautāšu. Jo es biju drusku izbrīnāta par to, ka pēc ebreju likuma it kā ir, nu, neuzslavēta, bet nu, tādu labu attieksmi pret organu ziedošanu. Savukārt man bija tāds sajūta vai kaut kāds priekšstats, ka ebrejiem ir mošiahas sagaidīšana, un it kā tāpēc nedrīkstētu kāda veidā mainīt savu ķermeni. Nu, tā kā, vai es pareizi atceros, ka tetovējumi nu, nedrīkstētu, piemēram, ja? Jā. Un te ir uzreiz tāds jautājums, jo organu ziedošana būtībā, nu, maina ķermeni. Varbūt pat vairāk nekā kāds tetovējums, kas būtībā ir zīmējums uz ādas, bet te ir vesela ķermeņa daļa tiek atdota neatgrieziniski. Un te ir jautājums, kā ir ar šo. Jā. Es nezinu, vai zināšu visas nianses atbildēt, bet ja tas interesēs, varbūt vēl painteresēties kādam ravīnam tieši, bet cik es zinu tieši pa nieru ziedošanu, kad es esmu dzirdējis, ka saka, ka veselam cilvēkam pietiek tikai ar vienu nieri. Un tieši tāpēc, kad kāpēc mums ir divas, kāpēc mums vajag divas, ja mums pietiek ar vienu? Kad mums vajag abas rokas, abas acis, mēs nevaram ar vienu aci, nevar saskatīt pasauli pareizi proporcijas. Mums vajag šis, bet nieri esot gana ar vienu nieri. Un tāpēc tieši saka, kāpēc, lai varētu palīdzēt citiem, jo ir cilvēkiem, kuriem nieris vairs nestrādā, un tad asins neatīrās un visādas problēmas, un tad drīkstētu ziedot savu nieri. Es nezinu, kā tas ir, ja izmainītu ķermeni, un tieši droši vien runa iet par augšām celšanos, kad cilvēka ķermenis tiktu izmainīts. Bet es nezinu, kā tas ir. Nu, jā, jo es sapratu arī par nieri, bet piemēram, kad cilvēks, nu, ka, jā, ja vispār tā ir tāda diezgan labvēlīga attieksme, bet par organu ziedošanu un nu, rietumos ir bieži izplatīta praksa, kad cilvēks nomiris un visi viņa orgāni tika sadalīti, nu, priekš donoriem, nu, protams, jā. Kā viņš tur pats, zinu, kā viņš parakstīsies, ja, bet būtībā, nu, ja viņš ir piekritis, gan visi viņi organi aizies pie citiem cilvēkiem, citiem slimniekiem, ja, gan sis, gan plauši, gan āda, viss, pilnībā. Nu, tad, jā, kas paliks? Un ja ir, ja ir tomēr tāda vēlēšana sagaidīt, aušanu celšanos, tad tur ir kaut kāda pretruna, vai ne? Tāpēc ir jā, interesanti, bet man šeit pat droši vien ir arī ravīni, kas neatļauj ko tādu. Tiešām šī nosiežu grāmatā ir rakstīts, ka tas būtu pat vēlams. Un par augstām celšanos, nu, ir daudz lietas, ko mēs nevaram saprast, kas būs, kā būs, mēs visi redzēsim, ebreji tic, kad ieradīsies Mašiah, glābējs, ebreju ķēniņš, kas uzbūvēs trešo templi, un visai būs skaidrs, kad viņš ir, nebūs nevienam jautājumam, tas ir Mašiah. Un tad arī būs visādi tur stadijas, bet būs arī augšām celšanās, ka visi celsies augšā.
Bet no otras puses arī saka, kad visas ebreju gudrie saka, dvēseles vairs nav šodien jaunas dvēseles. Visi mēs jau esam bijuši uz šī zemes. Un mēs ikā atdzimstam. Arī pie tad, kura dvēsele dabūs šo ķermeni. Arī varbūt tur ir visādas lietas, ko mēs nezinām, kas būs, kā būs. Un tad es esmu dzirdējis, ka tieši tas variants, kas bija vislabākais, tas tā dvēsele būs tajā ķermenī. Es nezinu, tad jau redzēsim. Vai tu varētu drusku vairāk pastāstīt? Nu, atkal, ja varbūt es uzreiz atvainojos citiem sarunas dalībniekiem, varbūt kādam ir vēl un kādam ir jautājumi, bet kamēr nav, es vienkārši atļaušos turpināt to sarunu. Varbūt tu varētu, es pati biju izbrīnā, kad sapratu, ka ebrejiem arī ir tiesība par reinkarnāciju. Jo man iepriekš bija doma, ka tas tikai indiešiem ir, un tas ir tā kā, un viņi ir ar to unikāli. Un kad es sapratu, ka arī ebrejiem bija, man vispār drusku bija, nu, ne tikai izbrīna, bet man bija sajūta, ka vispār visa pasaule pagriezusies no galva uz leju. Un tā, un, jā, varbūt varētu pastāstīt par šo aspektu, ja tas ir diezgan unikāli. Es piekrītu, man arī tas bija, kad es pirmoreiz to dzirdēju, tas bija tāds jaunums, tāds pārsteigums, bet patiesībā ir ļoti tāds pavisam dabīgs, cik es saprotu, cik es maz saprotu, es neesmu rabīts vai ko, bet es saprotu, ka visu, ko šiem radīja, viņš radīja no nekā, Un viņš radīja, un tagad tas nekas ir kļuvis par kaut ko. Un šis kaut kas, viņš vienkārši neizzūd, jo viņš ir radīts. Un šiem viņu uztur. Un tas ir līdzīgi drusku, kā piemēram, ūdens cirkulācija pasaulē. Kad lietus nolīst, un tad viņš iztvaiko, un tad viņš atkal nolīst, un atkal iztvaiko. Un mēs viņu izmantojam, gan zeme, gan augi, gan visi, un mēs viņu atkal atdodam zeme, un viņš atkal iztvaiko un atkal nolīst. Tad nekas, izmant, arī Šlomo, Salmans, Salman pamācībās vieši saka, nav, Salman pamācības vai Salman mācītājs viens no viņiem, ka nav nekas jauns. Viss ir kad atgriezi, un tieši no šī pamata, kad dvēseli, kas ir bijusi viņam, Viņa neizzūd, es nepazūdam. Viņa ir, un viņai var tik dota iespēja atgriezties un uzlabot un izlabot kaut kādus trūkumus, kas bija vēl jāveic kaut kāds. Viņam tiek dota iespēja. Varbūt pat ne tik dota iespēja, kā viņš tiek piespiests. Saka, ka dvēselē ir tik labi tajā saulē, ka viņa negrib atgriezties miesā un tajā šaurumā visi tik plaši un tik labs, un viņi te piespiest, bet tevi vajag šī pasaule. Un ne tikai, kā teikt, varbūt izlabot sevi, bet arī izlabot apkārtējus, iespaidot. Viņam ir kaut kāds pienākums, viņš ir nepieciešams, bet vēsels nepazūd. Kad ir kāds nomirs, viņš ir tikai kā citā dimensija, ka mēs varētu, tieši kā ūdens un tvaiki un, piemēram, ledus, Un ūdens un tvaiki dažādas sastāvdaļas, dažādā molekula, bet tas ir tas pats. Tad tas būtu ķermenis vai tā būtu dvēsela bez ķermeņa. Tad mēs no tā varētu mācīties par to. Tik es saprotu. Ilzei bija jautājums, bet laikam viņi te nav vairāk. Vai ir kādi vēl jautājumi? Es sagatavoju arī tur drusciņu par tādām filosofiskām tēmām, tad es padalīšos par to. Rika, kāds te? Tā, nē, kā? Nu. Jā. Par
to publisko pazemošanu, kādu pazemot publiski. De, tas būtu kāds cilvēks, varbūt ir kaut ko kļūdies, kaut ko veicis ne tā, kaut kāds viņam ir nezināšana vai trūkums, un viņu, tad uz viņu bļaut un apkaunot. Tas būtu ebreja gudri, to salīdzina Talmudā, mūtiskajā taurā, kā slepkavību. Tad, kad cilvēkam asinis, ja, līdz viņš pat varētu paģīkt, kad viņa sākumā cilvēks nosargs, viss asinis tā kā sakā pie galvā, un pēc tam viņš nobālē. Un tādās asinis, ja, kāpēc kad cilvēks noģīvs, viņš saka, gandrīz viņš paģīvs, kājas pacelt augšu, lai tas asinis atgriežas atpakaļ uz galvu. Ja strauj, un tad viņš varētu arī, protams, džīpšana, noģīpts skaitās ir bīstama cilvēkam, viņš arī var krist, un tāpēc tas tiešām tiek pielīdzināts tikpat kā pie slepkavības. Un tieši arī tas nāk no, tieši no tā septītā punkta, ko mēs runājam, kad jebkas, kas saīsina cilvēka dzīvi, tas būtu aizliegs. Tad ebreja gudrie apgalvo, ka tas arī apkauninātu, ka viņš bālē un nosars, tas samazina cilvēka dzīvību. Un ir dažādi, kā teikt, tādi stāsti tieši Tora, no kura var mācīties arī kā ebreja gudrie un kā pat visu varenais rīkojās, lai neapkaunotu otru cilvēku. Tad, kad Jāzeps, Josef un viņa brāļi satikās Ēģiptē, un tur ir tāds ļoti aizkustinošs stāsts, un viņš viņus pārbauda, un viņš viņus pieņem, nepieņem, un tad ir brīdis, kad viņi vēl neatpazīst, ka tas ir viņu brālis, un visi brāļi, viņš saka, ka visiem Ēģiptiešiem, visiem kalpiem iziet ārā, un viņi paliek vienatnē. Faktiski tas apdraudēja viņa dzīvību, jo brāļi nezināja, ka tas ir Jozefs, Jāzeps, viņa brālis. Viņiem likās, ka tas būtu ļauns Ēģiptietis, un pēkšņi viņš paliek viens. Un bez sargiem, bez kalpiem. Viņi varēja vienkārši viņam uzkult virsū, viņu nogalināt. Tas bija, viņš apdraudēja savu dzīvību. Un ebreji gudrie pat saka, ka tas būtu tikpat svarīgi ļoti neapkaunoti savu paziņu tuvāku jebkuru, ka labāk, ka viņš tiešām apdraud sevi un nevis apkauno kādu citu. Un tad tieši bija, viņš atklājās. Un kāpēc viņš nevēlējās, lai viņu brāļi kaunētos citu svešu priekšā, ka viņi ir pārdevuši un viņi ir nodevuši. Un tagad viņš saka, ka es esmu jūsu brālis. Tad ebreju gudrie no tā mācās arī, cik tas būtu svarīgi. Pasargāt otru no tā, ka viņš apkaunāts tiek. Un tāpat arī ir stāsts par Tamāru. Tamāra, es izinu, kā latviski varētu būt viņas vārds, kad Jūda un viņa bērni, tur bija stāsts un tur bija dažādas, kā teikt, ka viņš Tamāra bija viņa vecākā dēla sieva un viņš nomira. Viņš nerīkojās pareizās šemācijas. Un arī otrs dēls nomira. Kad, ja pirmam dēlam, pēc ebreja likumiem, pirmam brālim nav bērnu, tad otram brālim ir jāprecās ar pirmā brāļa atraimu. Un viņa pirmais bērns skaitās vecākā tā pirmā brāļa mantinieks. Un pārējai ir viņa. Kad, lai brāļa vārds netiktu izdzēst no Izraela tautas. Un tad arī otrs brālis nomira. Un trešo brāli Jūda vairs negribēja dot savu trešo dēlu. Viņš jau saprātās, kas tur notiek, visi pie viņas mirst. Un Tamāra ļoti gribēja būt daļa no ebreju tautas, un lai viņai būtu šie pēcteči tieši ebreji. Un viņa kā Latvijas pateikt, viņa pārģērbās un viņa savaldzināja tieši Jūdā un palika no viņa stāvoklī. Un tad, kad
tas paliek cilvēkiem zināms, viņai vēders, viņai ir stāvoklis, tad Jūda viņai visiem nostāst tālāk, kad viņa ir sagrēkojusi, un Jūda viņai piespriež nāves sodu. Un viņa neko neatbild. Un pat tu rakstīsi, viņa kā teikt, viņa ir pat ar mieru iet uz to nāvesu, lai neatkauninātu viņu. Un tad, kad tas ir tāds tā kā diskrēta situācija pieejams, viņa aizsūta viņam šīs zīmes, viņš atstāja, kā teikt, zīmes. Tas ir viņš. Viņš ir tēvs, un viņš viņu aizsūta. Un tādā brīdī, kad, lai viņu neatkauninātu publiski. Arī tas svarīgi, ka viņa vai kadrīz nomira, lai neapkauninātu Jūdā. Un tad tieši viņš, kāpēc Jūdā ir tieši ebreju ķēniņš, un no viņa, jo viņš ir tas, kas uzņēmās atbildību, viņš pateica, jā, viņa ir taisnība, un tāpēc viņš ir cienīgs būt ebrejā ķēniņš. Jā, Lenārdam ir jautājums. Es nedzirdu, Lenārd. Halo, halo. Jā, dzirdu. Jā, tur būs Tamāra, būs precīzi latviski viņas vārdu tulkojums, bet viņa jau paņēma no tā Jūda to zīmogu gredzenu un kaut ko vēl, un viņa atgriez viņam atpakaļ. Jā. Viņa to atgriezi, viņam tieši tad, kad viņa iet uz to nāves sodu, un viņa prasa viņam, vai tu atpazīsti, kam šie pieder. Un tas tā ļoti diskrēti un nevis publiski, lai viņu apkauninātu. Arī bet to... viņš jau es saprotu, es atvainojos, viņš jau publiski tā kā atzina, viņš teica, kad jūs esat, nu, kad viņa ir taisnāk nekā es, kad viņa, nu, pareizāk rīkojusies, tā kā. Jā, jā, es arī, cik es zinu, jā, viņš publiski atzina. Viņa viņu centās publiski neapkaunināt. Un viņš vai tur jau nebija nekas tāds kauninošs. Viņš atzina viņu, ka viņa ir taisnā, jā. Tas ir pareizi, ka viņš nedeva savu dēlu viņam apprecēties, un tas nebija pareizi. Un tieši šī īpašība ir tā, kas ir ķēniņam, ka viņš uzņemās atbildību, nevis... Viņš varēja neko neteikt, vienkārši viņa būtu nogalinātu viss. Viņš pateica, viņa ir taisnā, jā. Jā, un vēl tur otrs bija pa to tetovēšanu, bet tas jau mūsu grāmatā rakstīts ir, kad, nu, lai, kad viņa izgāja tā tauta no Ēģiptes, kad viņš saka, nu, nedariet tā kā tās tautas, kas ir apkārt, nu, neiededziniet tās zīmes un, nu, sevī tā kā, kas ir jā. Par tetovējumiem būtu. Jā, tetovējumi ir aizliegti, jā. Man liekas, mēs arī iepriekšējā tēmā par to drusku runājām. Man liekas, ka mēs neatceros. Jā, jā. Labi, paldies. Jā. Man liekas, tad varbūt drusku par to vēl citu tēmu. Reku. Paldies, izdodās man. Par aprunāšanu. Kad arī ebreju gudrie saka, kad aprunātas būtu arī tā saistīts ar to astoto punktu, stāstīt jau ko sliktu par citiem, gan taisnību, gan melus. Un tas nāk no 3. Mūsu 19. nodaļas 6. panta, celt ļaunu slavu savā tautā. Un 120. psalmā ir rakstīts, ka būta, kas tālu aizšau un ievaino lielos attālumos. Tad tieši mēle, ļauna mēle ir tā, kas izdara lielu, lielu skādi cilvēkam. Un bieži vien tas nav pamatoti, un tas ir nepieciešams, kā te ir rakstīts, celt ļaunu slavu tautā. Nav, mēs runājam arī par to, mašiet, vai pirmajā lekcijā. Saskatīt ļaunu apkārtējos un runāt par apkārtējiem ļaunu, tas būtu nepareizi. Aprunāt, un ir vēl, tad tas punkts viens ir drusiņi atšķirās, tieši runāt ļauni par savu kādu paziņu, nedrīkst, un pat, ja tie būtu taisnība, ja tie būtu meli, ja nu vienīgi tam ir kaut kāds tiešām, kad viņš ir zināms, un no viņa vajag pasargāties, tad drīkstētu.
Un ir arī, kad vienkārši aprunāties muguras jebko, kas varētu varbūt izpausties kā slikts, kā piemēram, tu zini, ja viņš daudz ēd. Varbūt tas nav kaut kas tāds slikts baigi, bet tas ir, varētu izprausties kā slikts un kaut kas tāds, kas varētu viņam tieši skādēt un kāds negribētu viņu satikties vai viņam nebūtu kaut nepatīkamas situācijas. Runāt arī ar mājieniem. Tas cilvēks, es jau neko nepateicu, bet arī visā tādu, vai kaut kāds tāds žestus vai sejas, tad arī tas arī skaidrījums kā aprunāšana, kā jauna runāšana. Runāt ienaidnieku vidū labu. Es zinu, ka visi iet, tas arī varētu izraisīt. Viņš nemaz nav tik labs, un tas arī varētu tikai vēl vairāk izraisīt to. Un arī, ko varētu iztulkot, tas slikti tā, piemēram, par to pašu ēšanu, vai ko cita, viņam patīk gulēt, vai viņam patīk tērēt naudu, varbūt tas nav nekas slikts, bet tas būtu, varētu to iztulkot kā slikti. Un ko, kāds tad ir, lai pasargāt no ļaundara, tad drīkstētu runāt. Un arī par to visu varenu, es gribēju teikt, dot liecību tiesā. Protams, ir jāsaka visu, un tas ir svarīgi, un tas neskaidītos aprunāšanu, vai nebūtu neko jāsaka viss, kā tas ir. Nedrīkstētu lietas pārspīlēt. Un arī tad, kad ir drīkst runāt, un ir svarīgi pateikt tas, un tas cilvēks ir zaglis, vai viņš dara kaut ko citu sliktu, nedrīkstētu pārspīlēt. Un pat ja man būtu arī no kaut kāds labums no tā, piemēram, nezinu, brālis vai māsa, un brālis ir šitāds. Es no tā iegūstu kaut ko. Tad arī nedrīkstētu tāpat viena aprunāt. Un Ebreji gudri arī saka, ja ir, mēs esam aprunājuši kādu, tad vajadzētu lūgt piedošanu viņam, pat ja viņš to nezin. Tas arī tāda ļoti, varbūt būt ļoti nērta situācija, kāda man draudzina vai ko, un man jāiet un jālūdz viņai piedošanu, es par tevi slikti runāju, un arī tiem cilvēkiem, kas dzirdēja, un arī kas piedalījās. Un tas tāds varētu atrunāt no tās runāšanas, jo tas tiešām nepatīk, ka varētu būt situācija. Un tad Ebreji gudrie saka arī, ka spitālība ir sots par aprunāšanu un slikturnāšanu ir arī Tora, kad Mirjama runāja slikti par Mozu, par Mošē, un tad viņa bija uzreiz palika spitālīga. Kaut kāda ādas slimība, kas saka, ka šodien laikam viņas pilnībā nav, tā nav gluži šodien zināmā spitālība. Un tad arī ir vesels tur procedūru, viņam ir jābūt ārpus nometnes vienam pašam uz veselu nedēļu, jāšķīstās. Viņš tiek izdzīts, viņš tiek saka, pasēd un padomā pa savu rīcību, jo tas bija tās kā iemesls un uzreiz rezultāts. Uzreiz, ja kāds runāja kaut ko ļaunu, tad viņam uzreiz varēja redzēt, visiem redzams, viņš runā ļaunu. Tad viņš ir tiek izdzīts ārā no visiem, padomā par savu rīcību. Un arī saka, kad mēs dzirdam kaut ko, kā ļaunu runā, vajadzētu iejaukties un apturēt un aizrādīt un pateikt, tā ir aprunāšana, tas nav pareizi. Un ir arī tāds piemērs pašiem visu vareno, kad Ebreji gudrieši to lasīju vakar, kas skaidro, tad, kad Jozeja laikam latviski būtu, kad ienāca pēc Mozus sekotājs, viņš šeit ibritā Jošua, varbūt Jozeja, man liekas, latviski, ka viņš ienāca Izrēlā, un viņi iekaroja to Jericho, to pirmo pilsētu ar šofari un apkārt, un tā vispār, tas bija liela brīnums, tās sienas bija, sienā bija mājas, tas bija māju platumā tā siena, iekšā dzīvoja tā Rehava dzīvoja iekšā, un ka viņi palīdzēja tiem bēgļiem aizbēgļu, tādas sienas nojaukt tikai no šofera pūšanas, tas bija liels brīnums, bet kādā pēc tam viņi centās iekarot, viņi nedrīkstēja ņemt no tās
no tā Jeriho iekarošanas kaut kādas tur dārglietas un mantas priekšēji, tas bija tā kā svēts visu varenam. Un bija viens, kas paņēma, un tad viņiem, tāpēc viņiem neveicās nākamajā karā, un visu varenais neatklāja to, un nerunāja, Jozea bija tā kā pravietis, viņš visu varenais ar viņu runā, un visu varenais viņam skaidri nepateica, kurš ir tas vainīgais. Viņam bija jāprasa un zīmes, un kas viņam tur bija, laikam viņš tā kā... Meta kauļus, nē, es esmu kaut ko viņš tur, bet viņam vajadzētu to noskaidrot savādāk. Jā, kaut kas tāds. Un tad arī, ka visu varenais neaprunāja tieši publiski to, kas bija vainīgais, un dēļ tā viņiem neveicās tajā karā. Tad tas tā. Un nedaudz es gribēju pateikt arī par skaudību, par Esteres grāmatu, skaudību par Esteru, mēs arī parunāsim dosim pie svētkiem, par skaidību. Man liekas, šī tēma man tāda ļoti, kas arī daudz mani interesē, un man ir tāds savāds, visāds tāds avots, kas varētu būt interesanti. Kad cilvēks skauž kaut ko, tad tā ir bieži vien viņam kaut kādam, vēlme, kaut ko, viņš grib, kaut ko, kas ir citam, kaut ko, kas nav viņam. Un bieži vien šī vēlme ir, nāk no kaut kādas salīdzināšanas, kā tas ir, un viņa dzīvo tā, un viņa mamma bija tāda, un brālis bija tāds, un bērni tādi, un man nav, un kaut kāda tāda salīdzināšana. Bet bieži vien... Kad šīs vēlmes, ko mēs vēlamies, viņas nāk no visu varenā. Protams, ja tas nepārkāp toru, ja tas nebūtu kaut kas tāds, kas ir aizliegts un skaidrs un gaišs. Bet ja tas ir man gribās, lai man būtu vairāk naudas, vai man gribās labāku veselību, vai es gribu mācīties universitātē, un man neizdodas, ar citiem izdodas, man gribās labas attiecības ar vīru, man nav, tie kaut kādas tādas lietas. Tad tas viss nāk no visu varenā, jo... Mēs esam daļa no visu varenam. Visu varenais savu dvēseli iepūta cilvēkā caur degunu. Un daļa, mēs esam daļa no viņa. Un vēlmes, kas ir mums, no kurienes viņas ir, tas arī ir no viņa. Bet cilvēkam ir iespēja tās vēlmes, kā teikt, atraukt no visu varenā. Un pateikt, saprast, ka tas ir tas, ko es gribu. Un pirmkārt tām atpazīt to. Cienīt savas vēlmes, un es varu vērsties un lūkt, lai tās vēlmes man tiek piepilnītas. Bet tad tas ir tā kā kaut kas tāds atsevišķi. Visu var neesi tur, un es esmu te, un es kaut ko viņa lūdzu, un viņš man dos. Bet tad, kad ir tas, es apzinos to, ka patiesībā tas ir tas, ko visu var neesi grib, jo no kurienes ir mana griba, ja tā ir laba griba, un tā ir svēta griba, tad tas viss ir no visu varenā. Šī apusējā tāda, un tad pavisam savādāk es varu lūgt, visu varu no saprast savus kaut kādas grūtības un savus problēmas un sarežģījumus, tas pats piemēram, kad ebreji gribēja iziet ārā no Ēģiptes, un viņi sāka saukt un bļaut uz visu vareno, un ar šiem visu varenais grib viņus izvest ārā, tā ir viņa griba. Un ir šī kaut kāda situācija, kurā notiek, ka bieži vien cilvēku vajag atmodināt. Un ir kaut kādas lietas, kuras atmodina mūsu gribu. Un mēs vēršamies pie visu varenā. Bet tas nav tā, kas tāds, ko mēs ikā gribam. Un tāpēc, ka mēs gribam, mēs dabūjām. Bet viņš grib, lai mēs gribam. Un viņš veic šo situāciju, lai mēs gribētu. Tāpēc arī viņš to arī piepilda šīs vēlmes. Bet tā, ka mēs saprotam, ka tas ir no viņa, mēs varam arī saskatīt savādāk šo situāciju, nevis kaut kas, ko man vajag, kaut kas, kas esmu daļa no kaut kā visam lielāka. Un bieži vien ebreji gudrie saka, ka šķinā visu varenā klātbūtnes trūkums ir tas, kas ir mums trūkums, ir kaut kāda lieta, man ne, pie grūtības ar bērniem, tad bieži vien visu varenais, kā mums varētu dot
Māja, nu arī viņam ir grūti ar bērniem. Viņš grib, lai mēs arī lūdzam par viņa grūtību un kaut kādas tādas lietas, kas tiešām nāk bieži vien vislielākās trūkumi, ir vislielākais gaismas avots, vislielākā svētība. Mēs arī runājam daudz, manuprāt, par to, par šīm lekcijām, saskatīt labu un viss izveidojās labais. Un cilvēks, kas to saprot, tad tas var notikt, tas var, kā teikt, sākt piepildīties. Tieši šis svētība avots no kaut kā, kas ir visgrūtākais. Un tad varbūt drusciņ par to Esteres grāmatu, jo tas tiešām arī ļoti saskan kopā. Šodien ir Purim. Un tu šiem, es domāju, ka lielākā daļa zin to daudz tā mazāk tādu stāstu. Esteres grāmatu, kad bija Amāna, kas gribēja iznīcināt visus ebrejus, visu, un vienā dienā viņš izlozēja, un tas nokrika tieši šodien. Un tur dažādi atgadījumi, kā Estere nokļuva, un viņa kļuva par karalieni, viņa par ķēniņa sievu, un viņa iet pie viņa un pie tā ķēniņa un lūdzās žēlsirdību par savu tautu. Un galu galā viss, kā teikt, un norisinās tā kā norisinās, un šī liela svētku diena, un tāds liels tāds iespēja apgriezt no vissliktāko uz vislabāko. Tieši šajā dienā tāds varbūt kā spaiksnēs vai ko nezinu, tāds spējas šī dienā. Un interesantākais ir tas, ka visā šīnē Esteres grāmatā nav neviens, vienreiz pieminēts visu varenais, visu varenā vārds. Un viss liekas tas tā kā dabīgi. Un viss tā kā notiek pats par sevi. Un nav tāds pārdabīgs brīnums. Un bieži vien mēs arī runājam par to iepriekšējās lekcijās, ka tieši tas ir visu varenā griba. Ka viss notiek dabīgi, viss ir visu varenais nav manāms. Bet visu, protams, viņš ik vienu tur mazāko lietiņu kontrolēja un tieši sargāja, lai ir tieši tā, kā tam jābūt. Tad, piemēram, tāds atgadījums, kad tā kulminācija, kad bija tā Esteres stāstā, kad karaliņa ķēniņam neizdevās aizmigt. Tas bija tas, īstenībā, tas posas, tas punkts ir glābšanas punkts. Liekās, viss ir kaut kāds tāds nieks. Un mēs arī bieži vien varētu savā dzīvē saskatīt kaut kāds, varbūt, nesvarīga lieta. Varētu būt tieši tas, kad ir no glābšanas, no palīdzības, no tā punkta, ka viss novēršās uz labu. Tāpēc, ka ķēniņš neaizmīga, tāpēc viņš viņam tika lasīts priekšā tieši tās laika grāmatas un atgadījumu, un tad viņš pirmo reizi dzirdēja, ka Mordehais viņu izglābis ir. Un tad viņš, un tieši no rīta Amāna nāk un viņš prasa tagad, kā es varētu viņam atkal atalgot. Un tieši tad, kad viņš nāca prasīt, lai viņu pakārtu, ķēniņš konsultējas ar viņu, kā atalgot Mordehaju. Un tāpēc visi šie brīnumi notika un no tāda kā viena mazsvarīga punkta, kad vienkārši ķēniņš negulēja. Un arī Estere, viņa iet visu varenā, viņa uzticās pilnībā uz visu varenu, jo viņa zina, viņa var arī savu dzīvību pazaudēt un arī visu tautu, savas tautas dzīvību. Un viņa iet pie viņa pilnībā ar uzticību, uz visu varenu lūkšanām trīs dienas gavē un visu tauta gavē. Un galu galā rezultāts ir labs un visu varenais rakstīts psalmos, nekad neapkauno tos, kas uz viņu pilnībā paļaujās. Un es arī varu teikt no savas dzīves, arī kad es biju Latvijā vai ko, un es arī nebija ebrejiet, un es paļaujos uz visu varenu, un tiešām man bija brīnumi, un tā ir taisnība. Un tāpēc šī diena ir tāda svinīga diena, ka it kā no vienas puses visu varenais nav skaidrs atskatāms un nav pateikts, ka viņš ir šī stāstā.
Bet mēs, protams, zinām, ka nav tādas lietas, ko viņš nedarītu. Tikai mazākā lapiņa, kas nokrīt, vai skudriņa, vai ko, visu varenais vada un nosaka. Un ka viss galu galā virzās uz priekšu, uz labu. Varbūt jums ir vēl kādi jautājumi. Pastāsti mums lūdzu par to, ka Purims tiek svinēts. Jā, labi. Purimā ir četri likumi. Tādi, pirmais ir jādzird divas reizes Esteras grāmata, lasa sinagogā, vakarā un no rīta. Otrais ir jāsūt dāvanas tieši paziņām, kā teikt, ēdienu, sūta tādu paciņu, sagatavo paciņus un iet un klauvē, un tāds visi bērni pārģērbušies kostīmos arī pārģērbās. Purīm arī rakstīts, Esteras grāmatā rakstīts, kad ebrejiem bija tikta dota tiesības aizsargāties tajā dienā, kad Amans gribēja visu nogalēt, tad visi apkārtie arī pārģērbās par ebrejiem, lai maskētos. Tad varbūt tieši tas bija tāds sākums, kad pēc pārģērbjās bērni visādos kostīmos. Tad izdala šīs paciņas sūta. Ir trešais likums ir tieši žēlsirdībai trūdzīgiem un nabagiem tieši arī viņiem sūtīt ēdienu paciņus. Pārsvarā to dara tā, ka sinagogas savācē to naudu, apmēram jābūt naudai, ka pietiktu divām tādām kaut kādām uzkodu, tādām vai pizzā vai kaut kādām, nu tādām bāzes, tādai ēdienam, tādā summa iedod naudu katram cilvēkam divi, un tas ir piemēram mēs, es un vīrs, un vēl mūsu vecākā meita, kurai jau ir 12, tad arī pa viņu. Tas ir trešais likums, un ceturtais likums ir svinīga maltīte rīkot. Tad arī tāds mūzika un purīmi drīkst diena, kad drīkst ebreji piedzerties. Tā ir vienīga diena. Un saka arī, ka bieži vien, tad, kad ienāk vīns iekšā, tad iznāk ārā noslēpums. Kas tad tur īsti cilvēks? Vai tu paliec agresīvs, vai sāc stāstīt Toras brīnums un visādas jauninājumus un domas? Un tas tāds ir īpašs tāds svētki, un tiešām purīmu un kipurīmu ir ļoti tāds līdzīgs vārds. Kipuri, jom kipuri ir salīdzināšanas diena uzreiz pēc jaunā gada, kad arī visai gavējums un tikai gavē. Un šeit ir tas pats it kā caur ēšanu tieši un svētkiem un maltīs un sūta paciņas un visu. Tas tāds šeit mēs tieši kalpojam visu varenu ar prieku un ar ēšanu. Un tā, bieži viens salīdzina šos abus svētkus, viņiem ir tā kā paralēlis starp šiem abiem svētkiem. Un pirms tam ir gavēņa diena. Šito visu dienu mēs gavējām. O dienu jūs gavēšana un nākamdien būs tā svinīga maltīte? Vai? Jau vakarā, jau vakars iestājas, tad jau sākās purīm. Tad vakarā jau mēs bijām, es jau pagūgam uzēst, jo mums sešos tikai izbeidzās gavējums. Un tad vēl bija jāpagūst vibērus saģēt un vajadzēja vēl to Esteras grāmatu noklausīties, tā kā lasa. Un tad tas vakarā un tad rītā arī Esteras grāmatu un tad sūta tos paciņus un sinagogas izdala tieši trūcīgajiem ēdienus. Un maltīti. Jā. Paldies, jā, ļoti interesanti. Varbūt kādam vēl ar citi jautājumi? Kāds vēlās izmantot iespēju? Jā, Linēd, jā. Jā, lūdzu, gribēju pajautāt, tad sanāk ebreji tikai vienreiz gadā lieto alkoholu, un tas ir šajos svētkos?
Nē, drīkst lietot alkoholu. Saka, ka vīns iepriecina un atver sirdi un tuvina, bet tieši piedzerties drīkstētu vienreiz gadā, tā ka tu... Vārtās gar zemi, jā. Kādu kurais? Ir arī viedoklis, kad drīkst drusciņi vienu glāzīti iedzert un aiziet gulēt. Tad tas ar skaitās, tu esi izpildījis likumu. Mans vīrus, piemēram, viņš aiziet gulēt drusciņi. Un jā, man vēl viens jautājums, bet tas dabā tā notiek joprojām, kad nu, ja tā, tas vīrietis ir nomiris un tā no sieviete ir palikusi tā kā atraitne, tas notiek, tiek īstenots mūsdienās arī, tā kā, kad tas otrs brālis, kas ir jaunāks, aprec viņu. Cik es zinu, ja es visu pilnīgi nepārzinu, cik es zinu, kad tā nav pieņemt šodien, tā nedara, bet ir joprojām jāizpilda tas tā kā šķiršanās akts. It kā viņiem vajag, nu to drusciņi var no Rūta grāmatas saprast, kad Rūtas grāmatā tas pirmais tuvākais radinieks negribēja viņu precēties, un tad Boāsa viņu aprecējās, un tad tur bija tāds tā kā tradīcija, tekes, kai tekes, pāraža, ceremonija, kad viņi it kā izšķirās no tā pirmā, viņi it kā automātiski šķiet, tā kā viņai būtu tas pienākums, tā ir kaut kāda procedūra, ko veids, un tad viņi oficiāli it kā izšķirās, un tad viņi drīkst precēties ar jebkuru citu. Bet tas tikai tad, ja nav bērni. Bet to tā nedara, bet nu, to ceremoniju vajag veikt, to šķiršanos it kā. Skaidrs, jā, paldies. Skaitās, ka viņa šķīras ar mirušo, ja? Nē, ar brāli. Ar brāli. Ar jā, brāli, jā, es sapratu. Jā, it kā to vajag tieši no tā brāļa, ka viņš paziņo, ka viņš viņu negrib, un tad, jā. Mhm. Bet vai es pareizi saprotu, ka tas būtībā ir arī tā, šī tradīcija tika radusies no tā, ka tā bija nepieciešamība pasargāt sievieti, nu tā kā finansiāli un tā, kad tā kā viņi ir joprojām ģimenes lokā, nu var tā pateikt, nu tas pats kā. Es nezinu, ja godīgi. Izklausās vēl loģiski, bet es nezinu. Es atvainojos, vēl viens jautājums, bet ja pieņemsim, ir vairāki brāļi, tā kā, nu kādi 10 daudz, tad no visiem vajag to šķiršanās rakstu sanāk. Vai, es nezinu. Droši vien, es nezinu, es varu painteresēties, es varu uzprasīt Ravīnam, jā. Es noskaidrošu. Jā, paldies. Jā. Un droši vien mēs beigsim, vai ne? Mūsu nākamajā lekcijā mēs runāsim par, tieši par ģimenes dzīvi. Par laulību, par vīru un sievu, par bērnu attiecībām. Man liekas, ka būs arī interesanti. Un arī gribēju teikt, ka es zinu, ka ir cilvēki, kas nevar būt klātienē. Un tad paldies visiem jautājumiem arī uz e-pastu un droši vien sūtiet, ja ir kādi jautājumi. Es vienmēr priecājos dzirdēt no jums un atbildēt. Tā kā. Paldies visiem! Paldies lielu un līdz nākamajai pirmdienai. Paldies visiem dalībniekiem. Visu labu. Ar labu nakti. Jā, visu labu.